Sveiki visiem! Šoreiz es teikšu labrīt, jo esmu piecēlusies agrāk, kamēr mana ģimene guļ, gribu viņiem uztaisīt pārsteigumu sātīgas brokastis no diviem ēdieniem. Viena recepte būs ceptas olas cepeškrāsnī un otra rabarberu sacepums. Teikšu godīgi, ka es šo recepti iepriekš neesmu izmēģinājusi. Tāda ideja man vienkārši ienāca pa nakti prātā un cēlos agri, lai izmēģinātu. Cerams, ka sanāks un cerams būs garšīgi. Un tā es pastāstīšu, kas būs nepieciešams pirmajai receptei. Pirmo taisīsim ceptās olas. Šai receptei būs nepieciešams olas, ķirša tomātiņi, mocarelas sirs un šķiņķis, avokādo un svaiga kindze. Un tā sākam gatavot. Vispirms pannu iesmērēsim ar olīveļu. Iesmērējam tā kārtīgi ar slotiņu. Var arī ar sviestu. Apkaisam jau ar sāli. Pipariem. Un citam iekšā olas. Olu daudzums, protams, ir atkarīgs no panniņas izmēra. Man tāda vidēja lieluma kā tā panniņa, bet es domāju, ka tur pietiks visai ģimenei. Un tad jau var likt pa virsu īstenībā, ko sirds vien vēlas. Sagriezīsim avokādo tādā šķēlītēs. Īstenībā daudzi nemaz nezin, ka avokādo var arī ēst siltu un cept. Viņam tāda īpatnēja garša. Un sametam vienkārši pa virsu avokādo šķēles. Tagad varam ķiršu tomātiņus likt. Un jau izskatās smuki krāsaini. Tagad saliksim pa virsu mocarelas sieru. Un nedaudz žāvēto gaļiņu pikantumam. Pavisam nedaudz daudz. Tur jau viss kaut kas ir. Un tā varbūt nedaudz sāli pa virsu. Un viss brokastis gatavas, varam likt cepeškrāsnī. Kamēr cepeškrāsnī cepas olas, tikmēr sāksim taisīt jau saldo ēdienu. Atkal vajadzīga tāda pat kā vai līdzīga panniņa neliela. Atkal iesmērējam ar olīveļu. Un tā, kas mums būs vajadzīgs šajai receptei? Olas, man būs 5. Grieķu jogurts, biezpiens. Šeit man ir sagriezti rabarberi un ar cukuru brūno apbērti. Vaniļas cukurs, kanēlis, cepamais pulveris un saldumam man ir kļavu sirps. Nu tā pannu iesmērējam. Tagad saberam biezpienu. Es tiešām nezinu, kas tur sanāks, bet cerams, ka kaut kas sanāks ēdam. Un būtu pat labi, ja būtu garšīgs. Bet to mēs redzēsim pēc brītnes. Tad liekam rabarberus. Un tad sakūsim olas un pārliesim visam pāri. Iespējams jau, ka 5 būs pa daudz, bet tā, kad sakūs un pārlies pāri, tad mēs tikai to redzēsim. Ej, man nav mikrofons. Olām pieliekam vaniļas cukuru. Vienu paciņu. Parasto cukuru nelikšu klāt, jo mums jau rabarberiem bija pielikt cukurs, tā kā iespējams, ka pietiks. Pievienošu klāt arī cepamo pulveri. Nu, lejam pāri. Nu, 5 olas man arī bija tieši kā laikā. Un viss. Varam likt cepties. Kamēr sacepumi cepās, mēs uztaisīsim rabarberu pīrāgam klāt mērcīti. Mērcītei izmantosim grieķu jogurtu, pieliksim kanēlu un saldumam sīrupu. Var arī izmantot cukuru, kas mājās ir, to liekam klāt. Samaisam. Mērcīte arī gatava. Tagad tik jāgaida, kad izcepsies abas atcepumi. Nu un tāds izskatās sacepums. Tikko no cepeškrāsnes. Pārvērsim pāri ar svaigu kindzi.
Var arī dillītes, baziliku, nu kas kuram garšo labāk. Un paprovēsim, kā sanāca. Izskatās jau labi. Man ir arī svaiga rukola no pašu dārza. Ielikšu vēl klāt, lai vairāk zaļumi. Izstās jau garšīgi. Es gribu pagaršot, jo, nu, kā jau es teicu, pirmo reizi pati mēģinu. Man arī interesē, kā sanāks. Avokādo tik krēmīgs. Īstenībā, jā, silts ļoti garšīgi. Sātīgs. Es it kā tagad teicu, ka es taisu brokastis, bet nu, šitā cēdienas vakariņās, pusdienās droši, sevišķi, kad vakarā jāēd daudz olbaltums. Avokādo un olas ļoti labi sātīgs. Nu, ko arī vairāk nevar. Un īstenībā es iesaku tiešām pamēģināt ar to kindzu. Tiem, kam garšo. Tas viss kopā kaut kā jātā. Uzreiz kaut kas tāds interesantāks. Un gaidam tagad, kamēr būs gatavs saldais sacepums. Tas ar man ļoti interesē, kā sanāks. Saldais rabarberu sacepums arī izskatās, ka ir gatavs. Es vēl gribēju piebilst, abus sacepumus es cepu 15 minūtes. Olas nedaudz lielākā temperatūrā, apmēram 250 grādi, bet šo sacepumu apmēram 200 grādos. Bet abus 15 minūtes. Un skatīsimies, kas sanācis. Protams, kad iekšā ir tāds pašķidrs, jo miltus jau mēs nelietojam, suliņi ir no rabarberiem un no biezpienu vēlši vieni. Bet, nu, galvenais jau tas, ka garšos izskatās jau un smaržo jau ļoti labi. Un mēs taču arī uztaisījām mērcīti. Izskatās jau ļoti labi, tikai jāpagaida, kad padzisīs un tad es varēšu pagaršot. Bērnībā. Vecā mamma taisīja tādu saldo no pirmpiena vai kā viņa sauc. Kaut kas līdzīgs sanāk īstenībā garšīgs tiešām. Iesaku jums izmēģināt arī šīs abas receptes brokastīs, uztaisiet saviem mīļajiem pārsteigumu un arī turpmāk skatieties mūs, rakstiet komentārus, sūtiet fotogrāfijas, kā jums tas viss ir sanācis, varbūt kādu ieteikumu, kaut ko labāk uzlabot. Paldies tiem, kas jau ir atsūtījuši savas fotogrāfijas, ieteikums. Tiešām paldies, ir ļoti patīkami tās saņemt. Un, protams, nākošais arī būs jaunas interesantas receptes, varbūt kāds ciemiņš, bet to jau mēs redzēsim vēlāk. Atā!